Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā iesvētību divkalpojumā savām pārdomām mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlijas 16. Nodaļā, kur sākot no 13. Panta tā mēs lasam. Nonācis Filipa Cēzarejas robežās, Jēzus jautāja saviem mācekļiem, par ko ļaudis uzskata cilvēka dēlu. Viņi atbildēja vieni par Jāni Kristītāju, otri par Ēliju, vēl citi par Jeremiju vai kādu no praviešiem. Tad viņš tiem jautāja, bet ko jūs sakāt, kas es esmu? Sīmanis Pēters viņam atbildēja, Tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls. Jēzus viņam atbildēja, laimīgs tu esi Sīmani Jonas dēls, jo mies un asins tev to neatklāja, bet mans debes tēvs. Patiesi es saku, tu esi klints, un no šīs klints es celšu savu baznīcu, un Elles vārti to neuzveiks. Un es tev došu debesu valstības atslēgas. Tas, ko tu siesi virs zemes, būs siets arī debesīs. Bet tas, ko tu atraisīsi virs zemes, būs atraisīts arī debesīs. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam, dod mums sava svētā gara klātbūtni, ka mēs varam katrs sadzirdēt un saņemt to, ko Tu mums vēlies teikt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Tikko dzirdētie notikumi vai vārdi, kurus mēs evaņģēlijā lasam par lietām, kas norisinājās Filipa Cezarejā. Šis notikums atrodas Mateja evaņģēlija pašā centrā, gan tīri tekstuāli, apmēram evaņģēlija vidū, gan arī pēc savas nozīmes kopējā evaņģēlija vēstījumā. Ļoti centrāls un zīmīgs ir šis notikums. Un droši vien mums šovakar tieši iesvētas divkalpojumā ir vērts uz mirkli apstāties pie šīs teksta. Apstāties tāpēc, ka šeit atklājas iesvētas dziļākā nozīme. Un proti mums jāsāk droši vien ar konstatējumu, ka stāsts par Jēzu, par Jēzus dzīvi, parasti jau cilvēkiem mūsu kultūrā un laikmetā lielās līnijās ir zināms. Kurš gan to daudz nezina? Dzīvoja cilvēks, kurš sludināja un, kā mēdz sacīt un ticēt, esot arī darījis dažādus brīnumus. Cilvēks, kurš droši vien bija ļoti gudrs, liels dzīves filozofs, mācīja par nepieciešamību cilvēkiem citam citu mīlēt, piedot, vēl dažādus citus, augstus ētiskus principus. Un jā, mēs arī zinām to, ka kādā brīdī viņu apsūdzēja valsts nodevībā, piesprieda nāves sodu, pienagloja pie krusta, viņš nomira. Un jā, mēs zinām arī, ka vēl pēc kāda laika viņa mācekļi sāka runāt un sludināt, ka viņš esot dzīvs un augšām cēlies. Bet ko īsti tas nozīmē, to gan mēs jau vairs nezinām. Apmēram šādā, varbūt mazliet dziļākā, varbūt seklākā līmenī šis stāsts ir dzirdēts. Lasīts grāmatās, varbūt redzēts kādā filmā. Kas gan nezina šo stāstu? Bet pavisam cita lieta ir ar šī stāsta jēgu. Ja mēs vienam vidusmēra cilvēkam pajautātu, bet kāpēc ir svarīgi to visu pieminēt un zināt? Nu, mazums cilvēku šajā pasaulē vēsturē ir tikuši nogalināti vai netaisni apsūdzēti vai nomocīti. Un vai te nu tiešām tā ir, ka tikai Jēzus ir mācījis par mīlestības nozīmi cilvēku attiecībās? Mums ir arī citi piemēri. Stāsts ir zināms, bet tam ir maza nozīme. Jo
Tas neliekas kaut kas īpašs. Vēl vairāk, tas rada jautājumus, kāpēc par tādām drūmām lietām būtu jādomā. Nu, redzēt, tieši šī iemesla dēļ arī, kā jau pieminēja Mateja evaņģēlijs, ļoti rūpīgi veido savu stāstījumu par Jēzu tā, lai šis notikums Filipa Cezarejā būtu lasāms pirms visiem pārējiem notikumiem, kas saistās ar Jēzus arestu, viņa ciešanām vai nāvi. Evaņģēlija autoram ir pilnīgi skaidrs, ka mēs tikai tad spēsim uztvērt visu tālāk notiekošā jēgu un vēsti, un tikai tad tas spēs mainīt mūsu un mūsu domāšanu, ja vispirms mēs zināsim, kas ir šajā stāstā iesaistītās personas. Ja tu nezini, par ko šis stāsts vēstī, tev ir grūti saprast tā jēgu. Nu, lūk, un Matejs mums stāst par to, kā Filipa Cezarejā, mazliet negaidīt, cik varam nojaust, Jēzus kādā brīdī jautā saviem mācekļiem. Sakiet, ko tad ļaudi saka, kas cilvēka dēls ir? Un kā jau mēs varam gaidīt, atbildes ir ļoti dažādas, gluži kā mūsdienās. Mācekļi atreferē cilvēku spriedumus, un mēs varam just, ka gandrīz visi novērtē, ka te notiek kaut kas pietiekami īpašs, kaut kas tāds pietiekami neparasts, bet atbildes to, kas tas ir, kas šeit notiek, nesakrīt. Cilvēki ir vienoti savā uzskatā, ka runa ir par kādu lielu pravietu vai skolotāju, kurš droši vien būtu mums jāklaus, kas māca mums pareizāku dzīves ceļu, bet ko īsti tas nozīmē, mēs, protams, nezinām. Un tad, kad Jēzus ir tātad jautājis vispirms, ko citi domā, viņš pēc tam vēršas pie saviem mācekļiem un jautā, bet ko sakāt jūs? Un tas nu gan ir jau pavisam savādāk, vai ne? Gandrīz katram cilvēkam viņa dzīves ceļā pienāk tas brīdis, kad apkārtējo viedoklis par kādu tematu vairs nevienu neinteresē vai nav tik būtisks. Ir tie brīži, kad mēs esam spiesti atbildēt par mums pašiem. Nevis ko citi domā, bet ko tad es domāju par šo vienu vai otru lietu vai cilvēku. Kas ir tas, kam es ticu? Varbūt pat pretēji tam, ko domā un tic daudzi man apkārt. Ko tu saki, kas es esmu? Jautā Jēzus. Un ziniet, tas ir gluži kā viens no tiem jautājumiem iesvētība brīdī. Tur nav no svara, ko domā tavi draugi, tavi kaimiņi vai laikmets, kurā tu dzīvo. Jēzus jautā tev. Ko tu saki? Ko tu par to domā? Neslēpies aiz citu viedokļiem un mugurām. Es gribu zināt, kas notiek tevi. Un vēlreiz mēs varam jautāt, kāpēc Jēzus tā prasa, kāpēc ir vajadzīgs iesvētību brīdis, vai tad nepietiek katram savā sirdī kaut ko meklēt un ticēt? Kurš tad no mums atzīsimies, ka nekad neesam domājuši par jautājumiem, kas mēs esam un ko mēs daram šajā pasaulē? Bet kāpēc par šīm ticības lietām būtu jārunā? Kāpēc būtu tas kaut kā publiski jāapliecina? Kāpēc vajag izdarīt kaut kādas grūtas izvēles un sacīt jā lietām, kuras mēs grūti saprotam? Bet redzēt vēlreiz, tas iemesls ir ļoti skaidrs. No tā, kā mēs redzam Jēzu, ir ļoti daudz, kas atkarīgs, kā mēs vēlāk sapratīsim viņa dzīves nozīmi, viņa stāstu. Un es gribu norādīt, ka ļoti daudzi cilvēki parasti sākumā pārprot evaņģēliju, pārprot kristietību. Domādami, ka kristietība ir stāsts par noteiktām morālas normām, kuras no mums tiek prasītas. Ļoti bieži cilvēki tā, kad viņi vēršās pie mācītāji, jo viņi kaut ko ir iecerējuši savā dzīvē skaistu paveikt,
gribēdami apliecināt, ka ar viņiem jau nav nemaz tik slikti, viņi runā tieši par to, ka es jau cenšos dzīvot saskaņā ar morāls principiem un pēc savas labākās sirdsapziņas. Un cilvēki to saka tāpēc, ka tā ir valdošā noskaņa. Būt kristietim nozīmē būt cilvēkam ar tādiem stīviem morāls principiem, kurš piekrīt kaut kādam baušļu un noteikumu sarakstam, un tad nu cenšās dzīvot. Parasti viņam nesanāk, bet viņš vismaz citus mēģina mācīt, ka vajag saskaņā šo sarakstu dzīvot. Nedarīt ļaunu, censties darīt labu un tam līdzīgi. Tas ir, kā mēs lietas redzam. Tā cilvēki domā. Kas ir Kristus? Viņš ir vienkārši mums visādas pamācības devis. Un tieši tāpēc brīžiem mēs arī neredzam nekādu dziļāku vajadzību iesaistīties draudzē vai apmeklēt dievkalpojumus, kurus mēs nesaprotam, vai gluži vienkārši veidot kādu savu garīgās dzīves modeli. Priekš kam? Lai apgrūtinātu savu sirdsapziņu ar kādām neizpildāmām ētiskām prasībām, lai klausītos pamācības. Kāpēc man tas ir vajadzīgs? Un tad cilvēku attieksme pret baznīcu nereti, man liekas, tik līdzīga attieksme pret kādu, nosacīsim, vecmāmiņu. Nu, vecmāmiņa, protams, ir ļoti mīļa, bet viņa ir jau veca, jau savu dzīvi, protams, nodzīvojusi. Bet tikreiz, kad mēs aizējam pie viņas, viņa vienmēr mums sāk stāstīt pareizas lietas, kā nu mums ir viņas bērniņiem jādzīvo. Bet pat cik viņai nav nekāda dziļāka priekšstata par to, kas patiesībā mūsu dzīvēs notiek un kā šobrīd lietas savā starpā ir saistītas, mēs jau iepriekš zinām, ka tie viņas padomi ir labi, bet mēs jau netaisamies neko daudz mainīt, un tad mēs sēžam un mēs klausamies, mēs sakam, jā, jā, vecmāmiņa, jā, jā, es, protams, strādāšu mazāk, es rūpēšos par saviem bērniem, es gulēšu naktīs ilgāk, jā, es to visu darīšu, es dzīvošu kārtīgu dzīvi, pareizi tu saki. Un tad mēs atvieglot nopūšamies, jo mēs esam noklausījušies šīs pareizās lietas. Jā, šāda attieksme ir diezgan izplatīta, bet, kā jau sacīja, tas ir liels pārpratums. Jo, kā jau mēs labi saprotam, kristietība nav stāsts par to, kādiem mums ir jābūt. Ir tīpaši tā, kā mēs to nezinātu. Jautājums ir pavisam cits. Kā mums kļūt par tādiem, kādiem mums ir jābūt? Es nezinu, kā tas ir jums, bet es esmu novērojis, ka parasti problēma nav tajā, ka mēs vai kāds cits īstenībā nezinātu, ka ir lietas, kuras mums būtu jāmaina pie mūsu rakstura, ka mums būtu kaut kādas lietas, no tām jātiek vaļā, kādas citas jāiemācās. Mēs jau to zinām, mēs to atzīstam, ka tā ir. Tas jau nav jautājums, ka es to nezinu. Bet sakiet, kā lai es to panāku? Tas ir mans īstais jautājums. Man ir daudz visādi pamācītāji, mīļāki un mazāk mīļi, gudrāki un dumāki, kas man stāsta, kādam man ir jābūt. Bet tik maz ir kādu, kas man spētu palīdzēt. Nevis neziņa, bet nespēja savu dzīvi mainīt. Tā ar laiku atklājas kā lielākā cilvēka problēma. Jā, un, protams, tam līdzās vēl viena problēma, ko mums darīt ar visu to, ko mēs jau esam izdarījuši, kad mēs vēl daudz ko nezinājām un nesapratām. Un tāpēc tāda patiesa kristietības iepazīšana un izpratne sākas tikai ar to brīdi, kad cilvēks pamazām sāk aptvert, ka jēga ticībai un piederībai, draudzei vai baznīcai, ir tikai tad, ja tas viss kļūst par vienu reālu ceļu, kas mani kā cilvēku patiešām maina. Man interesē nevis pamācības, bet kur tad ir tās reālās iespējas, tās, nu, piedodiet, metodes, paņēmieni, līdzekļi, kas ir tas ceļš, caur kuru notiek cilvēka transformācija un dzīves pārveidošana. Es uzdrošinos sacīt, ka tikai tad, kad šis aspekts tiek aptverts, kristietība sāk palikt kaut kas reāls, un kas ir svarīgi, beidzot tā sāk palikt kaut kas interesants.
Ko jūs sakat, vai tas varētu būt? Ka stāsts nav par pamācībām, bet ka stāsts ir par ceļu, kas man tiek piedāvāts, par ceļu, kas ir mainījis daudzu citu cilvēku dzīves, par ceļu, kas ir izmainījis šo pasauli. Kāpēc mums ir tik grūti savā dzīvē izmainīt pat to, ko mēs paši atzīstam, ka tas būtu nepieciešams? Kā mums realizēt šīs pārmaiņas? Un redzēju, šeit lietas kļūst interesantas. Jo kristietības atbilde ir ļoti konkrēta. Cilvēks piedzīvo ļoti radikālu, visradikālāko savas dzīves pārmaiņu, caur to, ko mēs varētu apzīmēt ar vārdiem mīlestības pieredze. Tas ir gluži tāpat kā cilvēks savstarpējās attiecībās. Tu, piemēram, vari no rīta līdz vakaram lasīt grāmatas par pozitīvo domāšanu. Cik svarīgi nebūt drūmam, redzēt lietas gaišās krāsās. Bet es varu garantēt, ka patiesi drūms cilvēks turpinās tāds arī būt. Jo tas, ka vajag domāt labas domas, nenozīmē, ka es tās esmu spējīgs domāt. Bet kādā brīdī jūs būsiet pārsteigts, ievērojot fundamentālu pārmaiņu šādā drūmā cilvēkā, viņš kļūst smaidīgs, priecīgs. Jūs jautājat, kas ir noticis? Un pēc nelielas stīvēšanās jūs atklāsiet, ir noticis tas, kas kādreiz mēdz notikt. Atliek piedzīvot mīlestību. Jā, un iemīlējies cilvēks izmainās mūsu acu priekšā. Jūs teiksiet, nu jā, bet tas jau ir tikai tāds bioloģisks, bezmazai fizioloģisks process, mēs jau to varam izskaidrot, kāpēc tas tā notiek. Bet pat, ja mēs varam to izskaidrot, fakts paliek fakts. Tad, kad cilvēks ir atradis kaut ko, patiesi labu, interesantu, skaistu, kaut ko, kas pārņem viņa sirdi, tas pārslēdz visu, kas viņā notiek. Viņš kļūst citāds un spēj redzēt un domāt savādāk. Jā, cilvēks mainās caur attiecībām. Jaunām attiecībām, kuras viņš pieredz. Un tas, kas tīri fiziski redzamā veidā notiek mūsu cilvēcīgajās attiecībās, tieši tas pats garīgā nozīmē norisinās tad, kad cilvēks jaunā veidā sastopas ar savas esības pamatu un centru, to, ko mēs saucam par Dievu. Ja tu vēlies pārmaiņas tajā, kā tu domā, jūties vai rīkojies, tad sāc ar pārmaiņām savā uztverē. Kā tiek uztverta un piedzīvota tā realitāte, kurā mēs visi esam. Evaņģēlija to sauktu par sastapšanos ar Dievu. Lūk, nevis ar mūsu priekšstatiem par Dievu, kur bieži vien viņš reducējas uz milzu policistu, kas rūpīgi sargā baušļu ievērošanu un sodu pārkāpumus. Bet sastapties ar Dievu tādu, kāds viņš ir. Tas ir brīdis, kad cilvēks pilnīgi jaunā gaismā ierauga pasauli, sevi un jā, arī pašu Dievu. Es to jums stāstu tāpēc, ka Jēzus dzīve kristietības izpratnē ir tieši šāds stāsts par mīlestības atklāsumu, par Dievu klātbūtni cilvēku dzīvē. Tas ir neparasts apgalvojums, kas prasa pēc iedziļināšanās, ka neredzamais un citādi mums neaptveramais Dievs iemiesojas konkrēta cilvēka veidolā. Un līdz ar to stāsts par viņa ciešanām, par viņa krustu, nav stāsts tikai par cilvēkiem vien. Tas ir stāsts, kas grib mums jaunā veidā palīdzēt ieraudzīt Dieva klātbūtni, palīdzēt saprast, varbūt pirmo reizi, to, kāds viņš patiesībā ir. Un lūk, kāpēc ir tik svarīga ticības apliecināšana un zinām skaidrība. Jo no tā, kas ir Jēzus, ir atkarīgs tas, kā mēs lasam viņa dzīves stāstu. Ja tas ir vēstījums par cilvēku, kurš ir tiecies pēc augstiem ideāliem, bet beigu beigās tomēr ticis nogalināts, tad ziniet, tas ir viens skumšs un depresīvs apliecinājums, ka Dievs, lai kā mēs viņu saprastu, ir tāls. Viņš ir distancēts no mūsu dzīvē notiekošā. Redziet,
Cilvēki cieš, viņi mirst, un ar Dievu tam nav nekāda sakara. Dievs neliekas par to nezin. Taču, ja Jēzus ir tas, par kuru viņu toreiz apliecināja Pēteris, sacīdams, tu esi Kristus, Dieva dēls. Citiem vārdiem sakot, tevī mēs saskatām pašu Dieva klātbūtni mūsu dzīvē un pasaulē. Tad stāsts par Kristus dzīvi, par viņa attieksmi pret mums, par tiem mīlestiem, kuros viņš mūs aicina, par viņa ciešanām, kurām viņš iet cauri, ir stāsts nevis par cilvēkiem, bet par Dievu. Par tādu Dievu, kurš nepaliek distancēts, bet ir ienācis pasaulē un nostājies mums līdzās un ņēmis uz sevi mūsu naida un neizpratnes bultis. Jā, kristietim būt nenozīmē ticēt Dievam. Dievam tic daudz cilvēki. Bet kristietim būt nozīmē ticēt, ka Dievs ir tāds, kāds viņš mums atklājās Kristu. Dievs ir ne tikai varans un gudrs. Viņš ir mīlestības pilns. Viņš ir patiess un īsts. Un tikai tad, kad mēs sākam tā to redzēt un mācīties, mēs varam izrauties no ilūzijām un no visa tā, kas Dievu vārdā aplam ir ticis pasaules vēsturē darīts. Mēs sākam iepazīt to, kurš mums ir tuvu. Un tieši tāpēc var mainīt mūsu sirdis un mūsu dzīvi. Iesvēti ir brīdis, kad mēs apliecinam šo jauno skatījumu uz evaņģēlijos aprakstīto. Iesvēti nozīmē, ka mēs esam kaut ko sākuši saprast, ka runa nav par tālu sausu moralizēšanu. Tam ne Kristus, ne baznīca nav vajadzīga. Tas nav arī stāsts par cilvēku neveiksmīgiem centieniem būt labākiem, nekā viņi ir. Stāsts ir par iespēju redzēt un pieredzēt sastapšanos ar kādu realitāti, kas maina mūsu sirdis. Ir kāda īstenība, kuru tu atklājis, nekad vairs neesi tāds, kāds tu biji. Tas ir noslēpums, par kuru var daudz runāt. Un tomēr to var tikai katrs pats piedzīvot. Tā ir realitāte, kas dod mums atslēgas izlausties no elles lokiem, no līdšanējās dzīves dzelžainajiem likumiem un iepazīt vienu jaunu esības līmeni. Sākt dzīvot kvalitatīvi citādu dzīvi. To dzīvi, kura pamatojas mīlestības pieredzē. To dzīvi, kuru evaņģēlija sauc par mūžīgo dzīvību. Dzīvi, kura ir vērts dzīvot, jo tā ir piepildīta un skaista dzīve, kurā es esmu atradis tās pamatu un saturu un tam piederu. Tāpēc Jēzus varēja sacīt, laimīgs tu esi, Pēter. Laimīgs tu esi, jo šīs ir lietas, kuras tev neatklāja miesa un asins, bet tas ir kaut kas, ko tev ir atklājis Dievs pats. Un šī rakstu vieta un evaņģēlija teksts mūs aicina atsaukties šim ceļam. Doties ceļā, kurā mēs iepazīstam to, kas mūs maina. Nevis mums prasa, bet mums dod vienu citādu īstu dzīvi.